Nelādēs tukšu spēli bez spēlētājiem. O, invades, invades noteikās. Es jau lāku man invade. Tas ir, jā, supernatural walls. Kas mēģina iegūt first blood. Varbūt kaut kādu vision pārsvaru par pretiniekiem. Sarknā komanda ļoti labi aizsargājās. Neļauj pretiniekiem invadot. Izskatās, ka būs standarta lane. Botlane abi palīdzēs džungleriem. Neviens pats neņems, neviens kempi, lai iegūtu pārsvaru. Sākumā mitam arī esam izskatās ļoti standarta. Nekas milzīgi īpašs, lai gan esmu pieredzis, tiksim, uz Morgans ar papiņam vienu manu sportu, health sportu vietā. Bet biežāk tā beidzās mani nekā dzīvības. Protams, tas ir mans subjektīvais viedoklis. Saka, vai Rinalds pievienojas? Tu saki, vai man tas jāsaka ir? Tev jāsaka. Es viņam teicu, viņš nobijās mazliet. Rinalds? Viņš ir šeit? Viņš nav Nē, šeit. Bet viņš noteikti, ka dzird. Jā, viņš skatās? Gan jau. Viņš ir, ka neviņam jāmācās bija. Es pēc viņš kaut ko tādu man teica, kad man uzmeta visu laiku. Pau, trap, Morgan's kill. Tas gan neko daudz neietekmēs. Tāpēc, ka tie visi ļoti tālu, lai taisīt damage. Ej, kaut cenšos būt agresīvs pret Todmonu, izskatās, ka izdodas. Ah, ļoti labi izvairījās trešu no bindinga. Tur viņš noteikti būtu saņems ļoti daudz damage. Zilāku man pagaidām pušo sarkanā. Ar cerību, ka pāris minionu vismaz nomirs centoļi. Kā arī pasargājot sevi no Ferrisa. Sežu Andi vidū ganko. Varētu sanākt kaut kas flash ir izmantots. Sakārtos čempions par roliem. Lai jūs varētu pārskatāmāk redzēt. Kas notiek kurā lainā salīdzināt fermas. Rīmeļ ļoti agresīvi iet uz Lulu. Gragas mēģinās dabūt kanku gatavumu. Piebeigt augtījos tieši flešētā. Tas būs skills, tur nav ko. Tad Lulu ļoti neveiksmīgi izplašojās tieši Gragasa. Bodīs lamā iekšā. Un tas rezultējās pirmajā nāvē. Vajam izskatās, ka vidū Kogmans ļoti labi durās pret Teiko. Viņam ir fermas pārsvars, ir zināms, ka Teiko nav flash, tā ir iespējams gankot šo lēnu. Bet Kogmans vēl nav iepiecies, tā kā viņi vēl būtu jāiegādājās savu itemu. Viņš noteikti centīsies sakrāt priekš tiera un tad doties atpakaļ. Sivra ļoti labi nošildo Morgana's Q, un kā jau teica, Morgana jau ir beigusies mana. Mana spoti vēl nav izmantoti. Izmantot tikai viens ir. Tā kā būtu jābrīdī man šeit, ka mana spots būtu tāds vērtīgāks nekā health spots. Vajam izskatās, ka Silā komanda rada nevēl spiedienu. Rībene jau džungļos paņēma golemus. Šī diezgan nepatīkami. Sežāni viņam sekuma būtu. Izskatās, ka Lulu bez flasha akal tiek skankota. Un tas nebeigsies killā, bet vienkārši harasē. Lulu mazliet atgriezīs. Ā, Gragas ir aizmugurs, jā. Un tas ir vēl viens kills priekš zilās komandas. Jo, Gragasam vajadzētu paņemt desiņas līdz uz to kempu.
Tomas, tu redzi to Twitch chatu, ne? Jā, redzu, jā, bet nu... Tu saki, ja tur kaut ko baigi saka, jo es vienkārši negribu altabot, un tad viņš... Jā, ok. O, tu esi izcēlās ar Fantasy Hulk'u, bet tas īsti neko nemainīja, lai ne. Abiem kariem gan daudz dzīvību. Gan daudz manu lai radītu. Spiedējumu. Personīgi man liekas, ka pagaidām viss ir ok. Gan skaņums, gan mūzika, gan viss ir ok. Man iepriecina, man ļoti iepriecina. Es tā kā noņēmu arī to overlay. Tāpēc, ka viņš nav īsti vajadzīgs laikam. Ājots tomēr gan es mūku uztaisīšu to spektētam. Jā. A ko tas overlays kaut ko baigi? Ladzināt? Nu, nē, vienkārši tā kā tur uzliktas kaut kādu savu reklāmiņu, varbūt kaut ko tādu. Jā. Bet es pieliku Lolex to tur ikonu lejā pie tā stream apraksta. Ā, nē. Tā kā viss kārtībā. Baigā ikona. Nu, es nevarēju, kas viņam vispār atrast, viņam mobilajā versijā bija kaut kas vismaz. Skaidrs. Es jau varētu uztaisīt teksam, jā, un tur logo. Man ir ko likt. Nē, tur jau viss būtu jāuztais. Nē, nu. Es jau nezinu, kā tas notiek. Labāk zinu. Tas parasti notiek normāli. Tā esat dizains, ka tu sāc ar vienu un uztais visu. Tas sāc ritīgi agiles. Nē, nu. Sāc logo, visiem pārējā uz kaut kādu, nezinu, tur sākumu lapu, tad paņem visu lapu, un tad vēl kaut kādas t-shirts un vēl kaut ko. Jā, tu krūzītis, man vajag. Man vajag Botsman krūzītis, tas būtu tik ideāli. Galvenais noteikti tur jābūt ar bārdai, skrūzis. Jā, jā, bez bārdas nevien. O, Hooks trāpa, vēl viens Hooks, trešs fantastisks spēlē. Bet Sivirai nav manas un Spellshields neatgūst man. Tas ļoti noteikti. Jūs redzat kaut manu HP? Bet ka es neredzu, es tiešām neredzu. Jā, īstenībā, zin. Tipā, tev saka čatā, ka vajadzētu minimapam kaut ko pielikt priekšā, lai negaustotu neviens. Bet man ir divi minūtes un vēl ir dabīgais pusminūtes. Tas lielais, tā kā neko neredzēt, nezināt. Tur ir pāri 3 minūtēm un es nezinu, ko tur var nogaustot. Ja 3 minūtes jau ir delays pa dzīvi, ko tas tur redzēt, ka 2 minūtes ir streamam. Tā kā, jā. Jā, 5 minūtes jau. Es nezinu, pa 5 minūtēm var visu mapu izsliet. Nu, čekat. Kurš streamoja to tur, kad tur skrien apkārt visai kartai? Mēģina izskriet pretnieku bāzēt cauri visu laiku. Nezinu, nezinu. Phantom Lord vai kaut kam tādam bija? Ir tāds Phantom Lords, jep. Jā, viņš kaut ko tādu. Nu čeku, viņš varētu ātrāk, kāpēc es man tas izskriet apkārt vispāris. Tev citi raksta, ka viņiem apstājas tik pēc 5 sekundēm, bet nu es nezinu, es neredzu nekādas problēmas. Tas visdrīzākais ir ar kvalitī kaut kas pašam. Jā, tad tas ir viņa. Ja tevi viss kārtībā, tad es teicu, ka viss ir labi. Jā, un tas, es nevaru pats īsti skatīties streamam vai tad citu datoru. Un man vēl nav atnācis manējais tas tā tablets. Tā kā atnāks tablets, tad es varēšu skatīties savu streamu. Multi tabos. Jep. Tāda spēle turpinās, zilā komanda ir priekšā to pusotru tūkstotu apmēram. Liekās, ka vairāk, lai gan pusotru tūkstotu ir diezgan liela atšķirība priekš 10 minūtēm. Un ņemot vairāk, ka tikai vienu kilu pārsvars, tad tas nozīmē, ka pārējais pārsvars savācies ir fermojīgi. Šrītura beidzot izmanto savu vēju pušošanas spēku, lai nogādātu Luciansim toņi un spiestu viņu fermot tur. Kas ir, nu, protams, labāk, kamēr tevi neganto. Riven iet ļoti agresīvi uz Lulu. O, ļoti daudz domiešu Lulu saņem. Varētu beigties ar Kīvu. Protams, viņš šo cīņu vairši nerādīs, jo botlēnē notiek actions un tur ir vairāk cilvēku. Fantastisks hooks no reša puses. Viņam vajadzētu fokusēt Morgana vēl tajā brīdī. Ah, Sežāni vēlmēr. Sežāni netāpīja. Ultimāti. Smitīs ir stiprs šeit. Trešs šakal fantastisks nokopā.
cerams, ka viņi izbeigsies ar dzīvībām, spēle mazliet izlīdzināsies. Ja es tiešām redzētu, kā šīs komandas teamfightos, tad būs 20. Minūte vairāk. Bet tajā brīdī Rivena ir priekšā vairāk kā 30 fermas. Bet Kodmals ir nedaudz priekšā Eko un Lucians pašpēj Siviru arī. Bet Siviru tikai dabūja kill, tā ka viņam vajag būt līdzīgi naudiņam. Rivena pamatiski fermo. Prieks krīties. Noteikti ies iepirkties un iegādāsies kādas spēcīgas itemes. O, dabūja rankapu. Čempionu masterijā, liekas redzēt. Kodmals tikmēr cenšās paukot un fermot. Eko nav ar ko turēties pretī. Kodmals ļoti, ļoti spēcīgs šajā ziņā ir range fermošanas. Logan tikmēr ievieto deep pinklārdu un iztīra pretpinklārdus. Šiem vārdus vajadzētu iztīrīt. Pēc iespējas drīzāk. Sežā neatradu vienu, bet neatradu to dziļākajā bušā. Morgan tikmēr safarmo nedaudz naudiņas ar savu itemu. Un sakamā komanda iet pēc Drake negaidīt. Nav neviens gatavs tam. Neviens no zivās komandas nav gatavs, tikai Morgan ir klāt. Izskatās, ka Lucians un Gregas dodas uz Drake pusi, bet būs jau par sarkanā komandīgi uz pirmo Drake. 5% AP un AD damage. Patīkam. Riven tikmēr iegūst toplainā toveru par brīvu. Un lēnām dodās uz vidu. A, ne, izmantos teleportu, bet ļoti bīstam varam tikt nokupot. Gragas cenšās iet ļoti agresīvs, bet teikt dinājots. Tātad zilā komanda iegūst divas turetas, sarkanā komanda iegūst vienu treiku. Man šķiet, ka dotajā brīdī zilā komanda vairāk iegūst tieši naudas, kā es teiks, ne. Līdz ar to viņi dod naudu, bet treiks nedod naudu, tikai to būtu. Un sākumā tie 5% nav numas tik jūtami. Man ir cerība, ka stream delays tā kā palīdzēs arī pret labienu. Jo tad viņam ir laiks buferēt, tā kā, signālu video. Nezinu, kā lai pareiz pasakt. Jā. Es vienkārši tagad tā kā mazliet bullshit vai mazliet minu. Varētu tā būt. Jūt. Es nedomāju, ka tas tā strādā. Nu, tas var tā strādāt, teorētiski. Jo, ja viņam ir... Ja viņam jau ir video tā kā iekašots 2 minūtes, un viņš netiek ņemts no laiva. Jā, tev nebuferēsies pati līga, bet tev jau var sākt buferēties pats Twitch, kas tev pāriet no tava kompju uz Twitch. Nu, sāk lai ar something. Tikai ļoti interesanti. Un čeku vajadzētu paprasīt Twitchu, kā tas strādā. Arī vienkāršāk būtu beidzot jaunu datoru un mirs. Ja, kas tev nav extended monitors? Man nav, man ir tikai viens monitors. Mājās. Es normāli uz diviem monitoriem vienā spēlē, otrā čāds. Nu jā. Man ir sūdīgi video, ka... es nezinu, kas notika, man ir divi monitori. Bet man ir doma. Nu jā, bet man vēl streams iet. Arī fakts. Protams, ja tu ņem monitoru, tu ņem tā, nu, 27 cāli jau. Varbūt. No, 24 sevi. 24 man nav, jā. Jā, tas ir plaks. Datora es ar šiem 17 calām. Un videokart man ir tā kā... Oh. M. O, oh, wow, ļoti matuks Kogmo. Kogmos izmanto savu pasīvo, lai nofermotu minjonus. Saikam, ir prātīgs lēmums šajā situācijā. Malkin atkāds atrāpa savu kilu. Manuprāt, šie Morganas Q tā kā ļoti pavērs iespēju zilai komandai engaģot.
Bet jau bija izskatās, ka sekunā komanda ļoti muļķīgi mirst. Tur, kur to nevajadzētu notikt. Viņi bija zaudējuši biedru, viņam vajadzētu mazliet defensīvu nospēlēt. Viņi reāli neizmanto Kogmavu. Nu, Kogmavs tika noķerts. Tas... Līdz tam brīdim, kad viņš tika noķerts, viņš tika izmantots jau skaisti. Gan vējus tika klierots, gan pretinieki harasot. Bet Morgana ļoti tālu aiziet, vienmēr un gatava Q noķert. Tā dzilā komanda ļoti mobila ar saviem dešiem. Gan viss katram čempionam ir deš. Vismaz viens. Tā kā viņi ļoti, ļoti labi var reaģēt uz Morgana Q un izmantot savā labā to. Cerams, ka sarkanā komanda saņemsies, atgūsies, spēlēs uzmanīgāk un necīnīsies jaus Kogmavam safarmot savu ūdenceko un sastakot tīru. Bet galvenais ir jāuzmanās, lai Kogmavs dabūtu savu zilo būtu visu laiku. Bet nu zelta atšķība jau ir diezgan pamatīga priekš 17. Minūtes. Jā, 7000. Un man izskatās, ka Rivena grib nogalināt arī Lulu. Lulu jau tas vienīgi spēlē. Jā, tie divi turreti, tomēr tev diezgan lielu galdu dventiču, un pēdējā cīņa arī bija diezgan neveiksmīga. Tieši saka, nekam man bija. Cik vēl... Kogmavam drīz būs Midlistui Large Rod. Atkal tiek noķerts kāds. Var... nē, arī vien tu man neizbēg. Sivir neizbēg. Atkal tiek izķerti. Tur Kogmavs arī tiek noķerts ar Mangan Skill, bet nebija no komandas bedra neviens, kas palīdzētu no nogulināt. Cilvēku man pilnībā kontrolē spēlē tajā brīdī. Tik daudz. Dabūju level upus. Pirmais puķis zilajiem. Tas arī tā kā brieda jau. Un sarkanā komanda pilnībā neko neiegūst no tā, ka cilvēku man centās puķi mēsus. Jā, atceramies, tad, kad sekanā komanda iegūt puķi, tad dzilā komanda iegūt divas toņas. Bet tad brīdī izskatās, ka visas vainas mēģinās pušot dzilā komanda. Un džunglers ir vidū gatavs palīdzēt, jebkuram no lainiem. Morgan, jūs gan daudz damage uzņem no Kogmavu. Kogmavam Midlis ir Large Rods, tā kā viņš sāk darīt damage, vēl mazliet viņam būs ūdens ekma. Ūdens. Tad pārsvars ir 9000. 8100. Slikta matemātika. Izskatās, ka Kogmavs dabūs, varbūt savu zilo buff. Nav neviens, kas kontestot. Šis buffs ir ļoti, ļoti svarīgs. Jā, viņi dabūja zilo būt uz sīvies. Tas laikam nav tas ideālais variants. Neprasīja nevairāk kā trīs cilvēks. Jop. 20. Zilais būs arī trīs cilvēki, jā. Divi mazie un tas viens lielais. Kā sežāni. Nu, bet Riven ir ļoti, ļoti tālu. Mēr Morgana jūtas pretnieku džiņos kā mājās un vārdo laimīgi. Ļoti labi dziļi vārdi, kas ļaus redzēt zilēju komandai pretnieku kustību. Izskatās, ka Lucens ir noskatījis vistu un iegūs viņu. Atkal tiek izķerts kāds no sekundās komandas. Izskatās, ka Kogmavs jau mirst.
Jā, skumīgi, ka vēl nav sēķis sācies un labākais Vēvi klērers ir jau beigts. Bet tiepaši ņemot vairāk, ka zilā komanda bez vispār nespēja pušot viņiem vienīgais Luciens varbūt kaut kādu damage pat over uztaisīt. Fantastisks hooks no treša. Nu tieši tagad arī sīdžošana nebūs. Jā, viņi vienkārši daivos cilvēks. That makes sense. As simple as it sounds. Jops, tas stāvis starp diviem turetiem. Neļauj pretiniekam aizsargāt savējo turet. Sagaid minions un nosiptumu. Wow, visu laiku tie. Level up'i. Kas notiek? Viss tās komandas bišķi apmulsas zilā. Tikai mazliet, bet ļoti, ļoti daudz damage viņa taisa. Tikai viens sekundējais būs pa ceļam. Riven ļoti dzīva līnija, tāpat Gragas. O, Riven ļoti agresīva vieta. Nice play. Jep. Tā var dabūt MVP status šādiem flashy playiem. Ja viņš, protams, būtu dabūjis triple kill tur. Bet nu, kills un aiziet prom no turienes arī labi. Sākumā komanda nedaudz nostabilizējās, zilā komanda ir pamatus džungļus. Viņi ir mazliet pafermoti, novietot savus vārdus. Kognos ir pabeidzis Ludens Echo. Nav interesanti, ka tā kā jaunais čempions un jaunākais itemis diezgan līdzīgi pēc nosākuma. Vismaz fonētiski. Bišķi. Kaut kas tur no kārtībā. Gan jau, ka par to var padomāt. Kā nekā jaunais čempions arī ir AP, un kā nekā viņš stakojas uz altotākiem un ability. Jā, viņam gan moments 5 noder, gan tas pasīvais. Ļoti interesanti. Es neesmu redītā redzējis vēl neviens sazvērstības teoriju. Turbūt tas ir turbēc, kur bija mod 3 weeks. Neveiksmīgi 3-4. Jop, sekunā komanda ļoti, ļoti labi atgūstās. Un vēl viens kills. Tas ir 3 kill pret neko un izskatās turreti 2, vismaz. Ar vairāk kā 10 tūkstoši zaudējumā atgūvās. Ko cik? Jop, zilā komanda pieļauj rupjas kļūdes. Izskatās, ko otru to vēl nedabūs. Gagas pat bija gatavs doties engage'ot un nogādāt kādu tuvāk rīvenē. Tātad pārstāvs ir 9000. Jā, saka, nākamā mazliet atgūsies. Viņiem tagad vajadzētu būt iepirkties, atgūt manis. Pats svarīgākais, ka tas bija sākamās komandas pirmais tonis paņemtais. Jep. Aplausu viņiem. Vajadzētu iet sākt pārējās vākt. Ah, Riven. Skaisti. Noķer nabaga lugu un iegūs otro puķi. Mēs zilā komanda pafermos, varbūt dabūs 11. Līnijas visi. Es skatos tieši uz sežāniem trešu. Tiek nozakt zilais buks no kodumā. Tas būs sāpīgi. Lai gan pirms tam bija Sivira, viņa jau tik un tā nozagaņa. Sivira ļoti tālu izpušojas. Interesanti. Viņa riskais un mēģinās dabūt to turetu. Vai turets ir tās nāvas vērts? Varbūt viņa ir ultimāts. Viņa spējas aizbēgt. Wow, spēlšildojas tam. Neticam. Labi nospēlē. Jo. Tā teikt, vienkārši aizskrēja.
Man ir ļoti daudz kļūtā. Tas ir jau 37 komandē. Wow! Pešķi ap savu putu. Morgan ir ļoti pilnīšanā. Par laimi Gregas ievadās no sāna un aizbēgā pretnīgs. Okay, man mazliet skaipā. Jā, jā, viņam skaipa skaņas nostāja. Kam? Okay. Ah, nē, tur vienkārši tā kā komandas izspēlējuši un jautājumus. Bet man jāpievēršās streamam. Tas ir svarīgāk. Kā nekā spēle līdz galam jau... Gragas ļoti agresīvi iet uz Kog'Maw un Kog'Maws atkal mirst. Ak, nē. Eko tiek nokrupēts, bet viņam ir ultimāts vēl. Jop, tur es par to samaksā. Šis lietas ir jāatcerās, ka tu vajag ar trešu hulku iekšā. Kas ir sliktākais, kas ir notikt, un šitais bija diezgan redzams. Jā, bet Sedžu bija ults, un laikam arī bija spēlētāji, nu. Nu, varbūt, jā. Nu, man šķiet kā pietika ar hulku, viņam nevajadzēja sekot hulkam. Gan jau, ka arī nevajadzēja pareizi. Nu, kas izdarīts, izdarīts. Zilā komanda atkal pāņem kontroli to spēli. Jau 15 tūkstoši atgūst. Nu, viņi mazliet tā kā pazaudēja vienbrīd. Un jau atkal lulu tiek izcieta. Tad mums cenšās chaser Lucian, bet laikam nesanāks. Vai viņam iedod latēnu, viņš pārāk stilīgs, lai viņu paņemt. Ļoti maz dzīvībā Mekvā dodās mājās. Gregas bezkalnīgi cenšās farmot. Nekāda respekta par pretiniekiem. Tāda cerknē komanda jāizstāv ir vidū, jo tur ir zaudēts inhibitors. Un Rimena tikmēr pušo top lane, kas arī būs vienā brīdī jāizstāv. Visies, ka zilā komanda varētu ļoti droši iet pēc barona. Tiklīdz Gregas pabeigš šos divus golems. Un vēl tos breitus, vistas. Nē, es droši kā pareizi savu tagad viņus. Tie vista džungars. Jā, bet tas tā kā nedod vārdu tām lietām, ko es nogalinu. Lai nejustos pēc tam bēdīgi. Jā, tā kā nedrīkst personīgi tās lietas padarīt. Tātad ceru, ka nākamādi izietojuši vārtus, savācās vidū. Cerams, ka netiks izķēta pa vienam. Izstās, ka viņi ieraudzīja Šeko. Jā, visi dodas kopā kā vieno komandu. Krešs noliek latēm. Bet jau pēdī saka, nekomanda jāpaliek viduspusē. Jācenšās aizsargāt savu vārdu un vērot superkritni veivus. Tikmēr zilā komanda laikam taisīs mamatas. Un tikmēr sarkanā komanda laimīgi par viņus labi. Sākņem baronu zilā komanda. Man supernatural olas. Barons pret bluebuffu diezgan izdīgi. Tas ir treids, ko džungvērs kā tu bieri ņemtu. Un viņi paņems trešo Drake, kas ir Moment Speed Boost. Trešais Drake diezgan nozīmīgs, manuprāt.
Jā, tīpaši viņa dažošanas komandai. Jā. Ka viņi tā kā varēs tikai būt līdzvērtīgāki pret brīdi, kad Sivir ieslēgs ultimātu. Vieglāk izvērīties no pret Kogmo ultimātu. Vieglāk ir panākt pretinieks. Un noteikti cīņa. Tāk šausmas smapjats. Bet izskatās, ka cīnās. Eko ir ļoti maz HP. Kogmos ir drošībā, Sivir ir drošībā. Nē, vairs nav neviens drošībā. Un tas varētu būt arī Veigas. Viņiem ir Veigas vidū. Jā. Treši vienīgais, kurš dzīvo un cīnās pret Morgan. Ah, nu tad būtu kill. Skrāl būtu tāds retribution kills. Bet Luciānu viņi diezgan ātri nogalinē, tas bija skaisti. Tāda spēle arī beigsies ar šiem diviem torņiem. Un jāskatās, ko varam streamot nākamos. Interesanti, kas gan spēlē. Ah, Sežoni, drosmīgi izvilko. Viņi izmantoja ultimāt teampaitā, vai nē? Nu, čipa nē. Tāda spēle beigās ar to, kas supernaturāli olas uzvar komandu Paper V. Tā kā Paper, no amuleta. Tāda izskatās, ka Rimenu diezgan lielā mērā MVP. Svairāk naudas, man teikt damage arī. Jā, paskat Kogmos, kur mums vēl cīnījās. Čika vairāk spēlētājiem atsīt.